Valsts apdraudējuma apstākļos ļoti nozīmīga ir arī efektīva pašvaldības spēja rēģēt un rīkoties. Tādēļ pašvaldību vadībai jābūt spējai iepazīties ar klasificētām valsts drošības iestāžu un Nacionālo bruņoto spēku veiktām apdraudējuma analīzēm. Arī darbam pie noteiktiem civilās aizsardzības aspektiem nepieciešama pieejas tiesības valsts noslēpumam. Šāds īsumā ir valsts prezidenta Edgara Rinkeviča pamatojums iecerētajiem grozījumiem, ar ko iepazīstināta tika arī Latvijas pašvaldības savienība. Organizācija, kuras sastāvā ir 41 pašvaldība, par ieceri runā atturīgi, jo daudz kas vēl neesot skaidrs. Protams, jautājums, vai valsts to drīkst darīt un pieņemt šādu lēmumu, droši vien, ka drīkst darīt. Jāvērtē, kā tas ir Eiropas padomē, manuprāt, šobrīd vismaz man nav informācija, ka vēl kādā valstī tas būtu šādi noteikts, nav šāda informācija. Bet es domāju, ka tanī brīdī, kad Saeima sāks strādāt pie šī priekšlikuma, tad mēs analizēsim, vērtēsim un izteiksim to viedokli, kāds ir jābūt, lai nākotnē tas vai nu varētu tikt ievies vai nu ne. De facto zināms, ka daudz karavīgāka nostāja bijusi maskaitlīgākai, taču tāpat visai ietekmīgai biedrībai – Latvijas Lielo pilsētu asociācijai jeb LLPA. Atklāti runāt par iecerētiem grozījumiem Lielo pilsētu mēri gan neraujas. Piemēram, Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš šonedēļ preses konferencē 11 minūtes teorētiski sprieda par to, kādas grūtības būtu ar šādas normas piemērošanu, bet beigās paziņoja, ka neesot par ko diskutēt, kamēr nav redzēta konkrēta redakcija. Valmieras domes priekšsēdētājs un šobrīd arī LLPA prezidents Jānis Baiks īziņā pauda, ka šobrīd atturēsies no komentāriem. Arī Ventspils mērs Jānis Vītoliņš nejauši sastaps Rīgā, kameras priekšā interviju sniegt negribēja, tomēr rakstiski informēja de facto, ka pēc diskusijas, kas notika pēc Rinkeviča iniciatīvas publiskošanas, LLPA nosūtīja prezidentam vēstuli ar precizējušiem jautājumiem par tās mērķiem un priekšlikumu satikties, lai to izrunātu. Atklātākas gan ir kopš novembra sākuma novada atstādinātais Rēzeknes mērs, partijas kopā Latvijas līderis Aleksandrs Bartaševičs. Viņš apgalvo, ka 14 gadus ilgajā pašvaldības vadīšanas pieredzē viņam nekad neesot bijusi vajadzība iepazīties ar slepeniem dokumentiem. Tas nozīmē, ka reālas faktiskas vajadzības šim ierobežojumam nav. Un ja nav, tad nākamais secinājums, priekš kam tas ir darīts. Nu, acimredzami arī turpinātas politiskas spēlītes ap pašvaldībām, vienkārši tā kā bija ar vairākiem ministriem, izsist spēcīgus vadītājus no konkurences. Un tas ir galvenais mērķis. Ja? Un prezidents par to arī zina. Un es domāju, ka viņš, nu, ka teikt, viens no tiem komandas biedriem, kas šo normu bīda uz priekšu. Vaicāts vai iniciatīva varētu būt tapusi arī viņa dēļ, Bartaševičs aicina aptaujāt citus pašvaldību vadītājus. Viņi atbildēšot to pašu. Publiskajā telpā Rēzeknes mēra paustajai ļoti līdzīgu pozīciju pauš politiski it kā pretējā flangā esošais Ogres mērs un Nacionālās apvienības valdes loceklis Egils Helmanis. Pēc būtības šādas normas ieviešana nozīmētu, ka pašvaldība vēlēšanās ievēlētus iedzīvotāju pārstāvjus, amatā apstiprinātu anonīms un šaurs speciālo dienestu amatpersonu loks. Nešaubos, ka šādi ieroci mani politiskie oponenti nekavētos izmantot pret mani. De facto zināms, ka līdzīgas bažas kuluāru diskusijās pauduši arī Valmieras mērs Baiks un Ventspils mērs Vītoliņš. Ka šis būšot pie varas esošu partiju vai politiķu grupas instruments, kā uz aizdomu pamata nomata atcelt vēlētas amatpersonas. Piebalsoja ne tikai Helmanis un Bartaševičs, bet arī Jurmalas domes priekšsēdētāja Rita Sproģe. Tā jāatgādina, ka Sproģe iepriekš bija vietniece pēc notiesojušas sprieduma spēkā stāšanās domnieka mandātu zaudējušajam Gatim Truksnim. Vītoliņš ilgus gadus bija vicemērs tagad divās instancēs notiesājušas spriedumu saņemušajam Aivaram Lembergam, bet pret Baiku pašu šobrīd ir uzsākts krimināla process. Rīgas pilī apstiprina, ka LLPA vēstule ir saņemta, bet tā saturu līdz iniciatīvas iesniegšanai Saeimā prezidenta kancelē nekomentēs. To, ka vairāku mēru bažas gan kuluāros, gan publiskajā telpā viņš ir pamanījis, Rinkeviča neslēp. Es domāju, ka šeit tas satraukums varbūt man tiešām līdz galam nesaprotams vienam otram cilvēkam, jo es tiešām domāju, ka ir ļoti dīvaini uzklausīt viedokli, ka man noteikti nebūs pielaide, kamēr šis pielaides process vispār nav sākts. Man ir mazliet dīvaini klausīties šādu te argumentāciju nu jau otro gadu kopš Ukrainā notiek karš, ka mēs saprotam ļoti daudz darbus, kas mums ir jādara. Mēs saprotam, ka faktiski vesela rinda jautājumi tiešām būs jālēm pašvaldībām. Rinkeviča uzsver, ka izskanējušās pašvaldību pārstāvi bažas viņu neatturēs iesniegt iniciatīvu Saeimā, jo tas viņa prāt esot pareizs un pat novēlots solis. Prezidents arī atgādina, ka pielaides nepiešķiršanu vai anulēšanu ir iespējams pārsūdzēt. Turklāt galvārds šajā procesā ir tiesai.
Saimes Nacionālās drošības komisijas vadītājs Ainars Latkovskis no jaunās vienotības prezidenta ieceri atbalstu un apgalvo, ka apvienības biedrs Baiks viņam ar savām bažām vēl nav zvanījis. Gan jau arī Valmieras mērs sapratīšot, ka grozījumi ir jāatbalsta, prognozē Latkovskis. Pašvaldību vadītājiem, to vietniekiem vai izpildu direktoriem, kur tieši strādās ar šiem jautājumiem, strādā ar civilo aizsardzību un tagad arī ar šo militāro sadaļu, ir, manā skatījumā, obligāti nepieciešama saņemt šo pielaidi valsts noslēpumam. Situācija ir mainījusies, nu, to jebkurš redz, kas kaut reiz skatās ziņas televīzijā. Mēs dzīvojam tādā reģionā, un kur mums kaimiņš apdraud citus kaimiņus. Plaši pašvaldībās pārstāvēti, tā skaitā arī mēru un vicemēru līmenī, ir koalīcija esošā Zaļo un Zemnieku savienība. Saimas frakcijas sastāvā ir arī trīs deputāti no partijas Latvijai un Ventspilī, kurā ir gan Ventspils tagadējais, gan bijušais mērs un visi vicemēri. Zaļās frakcijas vadītājs Harijs Rokvelnis prezidenta ieceri gan lietas atbalstīt. Jāsaprot, ka pēc būtības pašvaldību vadītājiem jau ir saskara ar sensitīvo informāciju. Un tad mums jāsaprot, nu, par kādu līmeni mēs runājam, vai tā ir tur NATO pielaida, augstākā līmeņa, zemākā līmeņa. Tā kā šī diskusija vēl iztrūkst, mēs arī noteikti vēl iekšēji ar saviem pašvaldību vadītājiem par šo te runāsim, pārnāsim, kur ir bažas, kas, teiksim, ir stiprās puses. Jo, kā jau teicu, faktiski šobrīd pašvaldību vadītāji jau strādā ar sensitīvo informāciju. Daudz vietas pašvaldībās pie varas ir arī Latvijas reģionu apvienība, kas apvienotā saraksta ietvaros Saimā gan ir nonākusi opozīcijā. Partijas vadītājs un bijušais Saimes priekšsēdētājs Edvards Smiltēns apgalvo, ka LRA iekšienē par prezidenta ieceri esot izpratne un taisot visas partijas atbalsts. Es šo jautājumu biju līdz dienas kārtībā Latvijas reģionu apvienības valdē uzreiz pēc manas vizītes Ukrainā. Jo Ukrainas pieredze pierādīja to, ka stundā X, kad ir apdraudēta valsts drošība, izšķiroša loma ir lojāliem valstī, lojāliem uzticamiem pašvaldību vadītājiem. Tieši pašvaldību rīcība šajā brīdī gan civilās aizsardzības jomā, gan citos jautājumos ir izšķiroši svarīga. Savukārt pret prezidenta ieceri kritiskā Ogres mēra Helmeņa pārstāvētās Nacionālās apvienības vadītājs Rēvis Dzintars stāsta, ka partijā domina atbalsta principam, lai civilās un militārās sadarbības ietvaros varētu uzticēties pašvaldību vadītājiem. Protams, tur pretējā pusē ir bažas, un tās bažas būs īpaši aktuālas tieši opozīcijas partijām, proti vai pozīcija vai koalīcija nevar mēģināt izdarīt spiedienu uz drošības iestādēm, lai nu, šādi instrumenti izmantot politiskos nolūkos. Valsts prezidents Rinkevičs stāsta, ka steidzamība likuma par valsts noslēpumu grozījumiem neprasīs, lai parlamentā par to būtu iespējama diskusija. Tomēr vienlaikus prezidents pauž cerību, ka Saeimā ar likumu pieņemšanu arī pārlieku nevilcināsies.